Godinot labākos veikumus latgaliešu kultūrā, Rēzeknē pasniegts Latgaliešu kultūras gada balvas Boņuks 2013 statuets, un par to plašāk jau šodien kultūras ziņās, bet tūlīt par kurdiriģenti un mūzikas pedagoģi Terēzi Ibroku, kur saņem balvu par mūža ieguldījumu latgaliešu kultūrā. Leģendārajai diriģentē to pasniedza leģendārais režisors Jānis Streičs, un turpina Latgales kolēģi. Latgales leģenda, Latgales gaišuma un sirds siltuma iemiesojums. Šādi atzinīgi mīlestības un ciņas pilni vārdi par Terēziju Broku, viņas kolēģu, kora dziedātāju un klausītāju vidū izskanējuši nevienreiz vien. Vairāk kā 6 gadu desmitus pašaizliedzīgi kalpojot mūzikai un kora dziesmai, Terēzija Broka ir izaudzinājusi daudzus jaunos kurdiriģentus. Viņas rokas žests ir licis atplaukt Latgales tautas dziesmai balsu tūkstošos no dziesmu svētku lielās strādes. Viņa ir katros dziesmasvētkos kā tāds latgales simbols. Savā skaistajā baltajā kleitā, ar savu skaisto stāju, ar savu burvīgo smaidu, ar savu milzīgo labestību, cilvēku mīlestību un gaišumu un emocionalitāti. Ja? Viņa, man liekas, tiešām kā tāds tīradnis. Terēzija Broka pulcējusi ap sevi kora dziedātājus, kā Latgales nauda dziesmu svētku, kopš 90. Gadiem arī vispārējo latviešu dziesmu svētku virsdiriģente. Terēzija Broka ir Latgales seja, varētu teikt arī tā. Sadarbojamies mēs ar viņu arī tagad, jo miera viņai nav. Darbs darba galā stāv. Mēs veidojam pašlaik arī katru rudenī kora sadziedāšanās, ko inicē pati Terēzija Broka. Pirmkārt, tas ir pīlūksmes objekts. Tāds pīlūksmes objekts, uz kuru tu verīs, kuram gribētos līdzinoties, bet tu saproti, ka tavas garīgos un ētiskos vietības ir tik mozas moziņas salīdzinoši ar tu, kai Terēzija pīt ar kaidu mīlestību katrai dzīsmai, katram notikumam, katrai repertuāra izvēlē Latgolai kūpumā. Terēzijas Brokas devums ir novērtēts ar daudziem augstiem apbalvojumiem, tajā skaitā 3 zvaigžņu ordeni, spīdolas balvu un lielo mūzikas balvu, taču kā atzīst pati māksliniece, necilā māla figūriņa Boņuks, kas dota par mūža ieguldījumu Latgales kultūrā, viņai nozīmē ārkārtīgi daudz. Man šī balva bija viena no visdārgākajiem, jo tā tiešām nāca no Latgales sirds, tur, kur es esmu dzimis. Kuras dziesmas es esmu tiešām atdevusi tūkstošiem. Dace Dambelna, Rancāne, Mihāls Riškols, Latgales reģionālā televīzija.